Esiet sveicināti! Turpinām priekšvēlēšanu diskusiju ciklu Novada izvēles un jau otro reizi ētrā raidījums par Talsu novadu. Taču pirms iepazīstamies ar šodienas diskusijas dalībniekiem, vispirms paskatāmies vizītkārti par Talsu novadu. Talsu novads atrodas Ziemeļkurzemē. Novada centrs Talsi un vēl 3 pilsētas un 14 pagasti kopā veido vienu no teritorijas ziņā lielākajiem novadiem Latvijā. Pēc pēdējās tautas skaitīšanas datiem šeit mīt gandrīz 34,5 tūkstoši iedzīvotāju. Latvieši, krievi un romi sastāda vislielāko etnisko sastāvu. Bezdarba līmenis 9,3%. Galvenās uzņēmējdarbības nozeres Talsu novadā – kokapstrāde, graudu un piena pārstrāde, kā arī celtniecība. Pirms 4 gadiem vēlēšanās Talsu novadā uzvarēja Tautas partija. Taču pēc 6 partiju apvienošanās tā palika opozīcijā. Šī gada sākumā pēc vairākiem neusticības izteikšanas mēģinājumiem amatu zaudēja Mirvaldis Krotovs un pēdējos mēnešus novadu vadīja Daiga Feldmane. Dalību pašvaldību vēlēšanās Talsu novadā pieteikuši 6 saraksti, no kuriem vēlētājiem būs jāizvēlas viņuprāt 17 labākie deputāti. Un mūsu šodienas raidījumā piedalās Vilnis Pūcītis no partijas Vienotība. Labdien! Ilze Indriksone no Nacionālās apvienības Visu Latvijai Tauzemēm brīvībai LNNK. Labdien! Andesa Strātovs no partijas Talsu novada attīstībai. Labdien! Daiga Feldmane no Politiskās partijas Reģionu alianse. Labdien! Mirvaldis Krotovs no Zaļo un Zemnieku savienības. Labdien! Un Sandra Pētersone no Reformu partijas. Labdien! Un pirms mēs sākām raidījumu, es jums atgādinu, ka katras atbildes laiks ir limitēts un tas nedrīkst pārsniegt 1 minūti. Daži no jums jau darbojas esošajā domas sastāvā, daži šos 4 gadus vērēju no malas. Taču es jums lūkšu visiem nosaukt pa vienam labam darbam, kas jūsuprāt ir paveikts šajos 4 gados Talsu novadā, un mēs varam sākt ar Pētersons kundzi. Manuprāt, viens no veiksmīgākajiem un labākajiem darbiem, kas ir izdarīts šī sasaukuma laikā, ir izglītības iestāžu tīkla sakārtošana, kritēriju izvērtēšana un noteikšana katrā izglītības iestādē. Un izglītības iestādēm ir skaidra tā situācija, kādā viņiem ir jāstrādā un kā viņi var turpmāk attīstīties un darīt, lai novadam mēs sagatavotu izglītotus un radošus jauniešus. Paldies, Krotokungs. Jūsuprāt, labais darbs? Man šķiet, ka lielākais panākums šajos 4 gados ir paveikts kopīgi deputātiem, domēji, un novada iedzīvotājiem. Mēs sarežģītos apstākļos spējām nodrošināt darbību, pārvarēt krīzi, viens otru atbalstot, paveikt visu to, kas pašvaldībai uzticēts, un kopā darbojāmies kā Talsu novada patrioti. Un tas ir lielākais veikums. Feldmanes kundze. Pirmais, kas nāk prātā par labajiem darbiem, ir, manuprāt, realizētie projekti, kas nes tieši labumu iedzīvotājiem. Gan ielas, kuras šobrīd ir sakārtotas un tiek vēl sakārtotas, gan arī lauku iedzīvotājiem sakārtotie tautas nami, kur viņiem ir vieta, kur pulcēties un darboties. Protams, ka tālāk ir jāskatās, lai tie nami tiktu piepildīti ar reālu dzīvību un reālu darbību. Strātokungs, jūs šos 4 gadus vērojāt no malas. Kā no malas izskatās viens labais darbs, kas ir paveikts? Vienu darbu šajos 4 gados būs grūti uzsvērt, bet es gribu piekrist Feldmanes kundzei, ka jāskatās, kāds ieguvums no tiem darbiem ir iedzīvotājiem, un šeit es arī gribu akcentēt tos projektus, kas ir realizēti, un šī gadījumā konkrēti tas pats ūdens saimniecības projekts Talsos, kur nevar nepieminēt, ka šo līdzekļu šim projektam tik piesaistīt jau iepriekšējā domas sastāvā pirms šiem 4 gadiem, un tas iegums iedzīvotājiem arī man, tai skaitā, kā Talsu iedzīvotājiem ir, man beidzot pēc 20 gadiem ir pieslēgta kanalizācija. Maniem bērniem nav jādomā, kur paliks ūdens pēc vannas katru vakaru un tā tālāk. Ja. Indriksons kundze, jūs pati neesat esošajā domas sastāvā, bet jūsu partijas pārstāvis ir, un kāds jūsuprāt ir šis labais darbs? Manuprāt, viens no veiksmīgajiem stāstiem, lai cik tas nebūtu daudz nozīmīgi šajā brīdī, ir Talsu slimnīca.
Jo 2009. gada situācija, kāda bija slimnīca 2009. gadā, kad viņi bija faktiski uz bezcerības sliekšņa un pakalpojumu iespēja bija ļoti maza, tad šajā brīdī pakalpojumu klāsts ir uzlabojies. Arī kopumā slimnīca sniedz ambulatoru un arī stacionāru aprūpi. Un stāsts par to, ka mēs tiksim pie jaunas slimnīcas, es domāju, arī ir ļoti nozīmīgs jebkuram novadu un arī blakus novadu iedzīvotājiem. Un es domāju, kopumā tas ir liels ieguvums un tas, ka ir izdevies šo slimnīcu gan saglabāt, gan attīstīt, ir liels ieguvums katram iedzīvotājiem. Pucīšu kungs. Es gribētu arī piekrīst tam, ka viens no lielākajiem un labākajiem darbiem ir tas, ka novads ir šajā krīzes situācijā izdzīvojis, ka mēs esam tādi, kādi mēs esam. Protams, arī šie paveiktie projekti, tas ir liels iegūms, konkrēti par Talsiem runājot, ūdens projekts tas ir labi, bet man personīgi vislabāk patīk šie divi krustojumi, šie kustības mezgli, tie apļi, kuri tomēr mums parāda, ka mēs tomēr varam, ka tie mums piestāv un arī mēs, protams, par tiem braukt. Es domāju, ka tas ir labs signāls, ka mēs spējam sakārtot arī savu infrastruktūru. Sliktie un nepadarītie darbi parasti vislabāk ir redzami no malas, tāpēc Stratokungs, es jums pirmajam jautāšu, kura ir tā lieta, pie kuras varbūt šajos 4 gados vajadzēja piestrādāt vairāk un kurai varbūt jau vajadzēja būt pabeigtai? Manuprāt, vajadzēja būt pabeigtai jau tām pašām ielām, kas palika pēc tiem pašiem ūdens saimniecības darbiem. Un tagad iestājās pavasars un to arvien vairāk var redzēt. Ir sevišķi tās nenoasfaltētās ielas mazās pie dzīvojamojos rajonos, tais pašos Talsos. Man šķiet, ka 4 gados varbūt nav izdevies paveikt. Ir tieši tas, kā atklātās sporta būves. Mums nav izdevies sakārtot, mums vēl aizvien nav stadiona, kas būtu, kā saka, izmantojums gan ikdienā, gan arī sacensībām. Un otrs sāpīgais stāsts ir veloceliņi, kas, manuprāt, īstenojot šos infrastruktūras projektus un ielu rekonstrukcijas tieši pilsētā, patreiz nav jūtami, nav redzami, ka tas būtu plānots, domāts un risināts. Un kā jums šķiet, kāpēc šīs divas lietas, ko jūs minējāt, nav paveiktas? Ar atklātajām sporta būvēm, es domāju, tas ir tāpēc, ka uzmanība tika vērsta uz sporta hallēm un uz slēgtajām būvēm, kas arī ir ļoti laba lieta, kas ir izdevies un izdarīts. Un varbūt resursi nav pietrūkuši vai finanšu instrumenti atbilstošie nav atrasti. Par veloceliņiem, nu šoreiz man jāsaka, es domāju, ka tas varētu būt vairāk varbūt projektētāju zināšanu, kā saka, nepietiekamību par situāciju un nepieciešamību vai nu arī uzraugošo atbilstošo, varētu teikt, institūciju, varbūt neieklausīšanās, jo veloceliņi arī iepriekšējā sasaukuma laikā bija aktuāli. Petersons kundze, nepadarītais darbs jūsu vērtējumā? Es domāju, ka tas pats galvenais, kas šajos 4 gados ir iezīmējies, kas ir nesis līdzi lielākās problēmas dažādu jautājumu risināšanā, šī te dalīšanās koalīcijā un opozīcijā. Un es domāju, ka tas ir tas jautājums, cilvēki bieži vien noliek malā dažas citas lietas, tos pašas projekta realizācijas un dažādas varbūt izdarītas labākas lietas vai sliktākas lietas. Un saka to, ka cilvēki ir noguruši no tā, kad notiek šī te dalīšanās, kas faktiski nesel līdz milzīgas problēmas. Tās ir gan finanšu sadales problēmas, un tās ir arī problēmas, kas ir saistītas ar kapitāla sabiedrību pārvaldību. Tā kā es domāju, ka mums visiem kopā ir jāstrādā novada attīstībai, un es ļoti ceru, ka nākošās vēlēšanas nesīs citu rezultātu un arī šī sadarbība būs. Principā tā ir deputātu sadarbība novada attīstībai. Bet ļoti daudzos novados ir raksturīgi šīs dalījums opozīcijā, koalīcijā un tie kašķi. Kā tad jūsuprāt šo situāciju var mainīt? Es domāju, ka mums visiem ir jābūt labai gribai strādāt novada attīstībai, un tas ir tas arī, ko Feldmanis kundze nākot pie varas jāsaka tā šajā sasaukumā vēl teica, ka mums ir jānoliek malā visas savas ambīcijas tādā izpratnē, kad mums ir jāstrādā novada attīstībai. Manuprāt, viens no nepadarītajiem darbiem ir tāds, kuru mēs jau uzsākot darbību paredzējām, ka to vajadzētu izdarīt, un tas ir piesaistīt pagastos un pilsētās aktīvos cilvēkus, kas vēlētos darboties, veidojot sabiedrisku formējumu, vai tā būtu valde ar padomdevēju tiesībām. Nu, diemžēl tas mums neizdevās, un manuprāt, tas ir slikti. Pucīšu kungs, jūs skatījumā?
Nu, manā skatījumā ir diezgan tāda sāpīga lieta, ka mēs neesam spējuši izveidot cilvēkos un it sevišķi vadošos darbiniekos nopietnu attieksmi pret novada attīstību kopumā. Piemērs tam ir uzņēmums Stendas nami, kur paskatoties drusku dziļāk, kas tur ir noticis, ja mēs jūtam, ka šī ir tā attieksmes sliktā trūkums. Respektīvi, cilvēki uzskata, ka lūk, mēs varam ņemt, mēs varam darīt, mums par to nevienam nav jāatskaitās. Tāpat ir daudzas vietas, kur mēs esam bijuši arī apsakot, kur jaunās sporta zāles tikko minēja ar par sporta zālēm, ka tās labas un tādas. Nu, es tā gluži neteiktu, ja es piemēram teiktu tā, ka tas, kas mums ir labs, ar ko mēs varam lepoties un ko mēs gribētu izcelt, ka tas mums ir jātaupa, nevis jādemolē. Un šādu tendenci mēs redzam tieši Talsu ģimnāzijas sporta zālē, ka tas ir diezgan skumīgi. Es domāju, ka pie tā ir jāstrādā, ir jādomā tieši par to, kas notiek mums galvās. Un kā tad jūs strādāsiet pie tās darbinieku attieksmes? Es domāju tā, ka šī sistēma izveidot viņa ir vajadzīgs tikai izpildījums labs. Lai būtu labs izpildījums, vajadzīgi ir normāla kontrole un normāla atskaitīšanās. Un tad jau arī tas rezultāts būs. Uh-huh. Un Feldmans kundze? Nepadarītajiem darbiem tiekoties ar iedzīvotājiem, tas aktuālākais, kas tiek teikt sarunās, ir tas par dzīvojamo fondu. Pašvaldībām ir pagastos mājas, kurās nav guldīti iekšā līdzekļi, lai viņas uzturētu pienācīgi. Un es domāju, ka tas ir tāds nepadarītais darbs, ko nākošajā sasaukumā vajadzētu ar lielu spāru un efektīvi risināt, lai uzlabotu to dzīvojamo fondu un viņš būtu cilvēcīgos apstākļos, būtu iespēja dzīvot arī sociālo dzīvokļu iemītniekiem. Gatavojot šo raidījumu, arī mēs tikāmies ar Talsu novada iedzīvotājiem, un tūlīt jūs redzēsiet ielu interviju, kurā tad cilvēki dos savu vērtējumu par šiem 4 gadiem Talsu novadā un atklās arī savu nākotnes redzējumu. Pati dzīvoju Talsu novadā, Vandzenes pagastā. Upesgrīvu sadalīja 3 novados, bet es vairāk jūtos, kad atrodos Mērsroka novadā. Kā tie sakārtošanas darbi pilsētā norik? Pozitīvi. Lielākā summa, teiksim, tā aiziet uz tām tuvāk, kas ir vairāk koncentrējušies ap to Talsu pilsētu tieši. Vairāk tālāk tie mazie novadu nedaudz ļoti apdalīti. Novada avīzi neesmu redzējusi, kopš esam apvienojušies. Nu, kopš esam Talsu novadā, nevis Vandzenes. Tātad Talsu novada avīzi jūs neesat redzējusi? Jā. Paskastītāji viņas vairs nav. Atšķirībā no Mērsaga novada avīzes? Mērsaga novada avīzes mums ieved veikalā divreiz mēnesī. Man ir tādas iespējas radies, ka par konkrētiem jautājumiem ir bijuši tāda kā personālī cīņa par savu uzvaru, nevis par to, lai iedzīvotājiem būtu labāk. Ir daudz jautājumu, kuru vajadzētu piestrādāt, padomāt. Kur tie varētu? Un tas ir arī samērā ņemot pa cilvēku. Nodarbināšana. Vissāpīgākā lieta mums ir ceļi. Mēs maksājam nodokļus, ceļu nodokļus, jā. Bet, nu, ceļi nav sakārtot. Tagad pēc atkusni tiešām ir vajadzīga airmašīnai, lai izbraukt. Nav grāvji, nav. Bedres ir milzīgas. Kurš ceļu pūsums tas īsti ir? No upes grīvas lielās šitās Talsu šosejas, kad piebrauc pie, nu, pie pagastu ceļiem, nu, pie pagastu mājām, pie Vandzenes novedu mājām. Kur būtu tie jautājumi, kas jūsprāt vajadzētu risināt jaunajam sasaukumam? Pa sabiedriskam toaletēm centrā, jo ir divas vietas tikai autoost un vēl lejā pie fotodarnības pie Reinholda. Kāpēc tā ietves iecer ir apstājusies, kāpēc nekas nenotiek. Kas tā ir pa ietvi? No Vandzenes pamatas skolas līdz Vandzenes centram vai līdz bērndārzam, manuprāt, bija iecerēts. Un zinu, ka vāc arī paraksts par to, lai viņu uztaisītu un kāpēc viņa tā kā ir apstājusies vai vispār ir plānots kaut kad nākotnē šai ietvei būt. Krotokungs šeit iedzīvotāji mīnēja, ka viņa savā paskastītē neseņem Talsu novada ziņas, bet Mērsaga novada avīze ir brīvi pieejama Vandzenes pusē. Kā jums šķiet, kā vajadzētu problēmu risināt?
atgriezeniskā informācija nav saņemta, un tas varbūt ir slikti, ka neseņemot, mums netika tas darīts zināms. Mums ir noslēgts līgums ar izplatītāju, kuram ir jānogādā katrā mājā šis izdevums. Un līdz ar to mēs nevarējām reaģēt un likt to darīt. Feldmanis kundze, vai jūs kā Talsnovada domas priekšsēdētājs zinājāt, ka ir vēl vietas Talsnovadā, kur cilvēki neseņem informatīvo izdevumu? Nē, šobrīd tāda informācija arī nav publiski pausta domas darbiniekiem, bet es zinu, ka ir iespēja saņemt avīzīti pagastu pārvaldēs uz vietas. Tas būtu tāds īslaicīgs risinājums, ko cilvēkiem var darīt zināmu, bet katrā ziņā tas ir jārunā ar piegādātāju. Astrato kungs, šeit tika pieminēt arī problēma sabiedriskās tualetes. Kā jūsu partija domā risināt šo problēmu? Vai jūs vispār to uzskatāt par problēmu? Redziet, tas ir viena konkrēta cilvēka viedoklis. Šeit drīzāk šajā gadījumā tad vajadzētu veikt aptauju. Ja konkrēti runājam par Talsiem, ir pietiekoši plašas iespējas aptaujāt iedzīvotājus, izteikt viņiem savu vēlmi. Ja, un tad atkarībā no tā, ko cilvēki vēlās un kurus tad varētu būt tās vietas, kur viņi šādas labierīcības vēlās, tos jautājumus tā arī varētu risināt. Pucīšu kungs, jūs jau ilgāku laiku darbojaties domē, vai esat dzirdējis, ka iedzīvotāji vēlas sabiedriskās tualetes Talsos? Talsos, man liekas, tā ir viena no ilgāku runātājām problēmām. Ja. Tieši es domāju, ka šeit ir vienkārši vajadzīgs ir plāns, kā rīkoties un vienkārši jārīkojas, jo ne jau tikai Talsu iedzīvotājiem šīs tualetes ir vajadzīgas. Tualetes vajadzīgas arī Talsu viesiem, arī uz dažādiem pasākumiem. Es domāju, ka pie šī jautājuma ir jāstrādā un jāstrādā ļoti drīz. Ja jūs šo problēmu zinat jau vairākus gadus, kāpēc plāns nav bijis jau agrāk un kāpēc tā rīcība nav sekojusi jau agrāk? Agrāk šo visu risināja nedaudz savādākā veidā. Ir turpat netālu, arī centrā vismaz ir tautsnams, ir arī, nu, kā jau šeit sižetā teica, arī pie fotodarbnīcas, tur ir tualets tiek uzstādīts. Bet, principā, ja mēs skatāmies jau uz to, ka šis centrs ir jau sakārtots, un viņš sakārtosies vēl arī apkārt ezeram, tad mums ir jādomā nevis par tādām pārvietojamām tualetēm, bet jau par jau cita līmeņa. Mums jāaug ir vienkārši. Vienkārši jāaug. Feldmanis kundze, sižetā bija vēl viena konkrēta problēma – ietvē Vandzenē. Iedzīvotāji esot vākuši parakstus. Kas ir noticis ar šo ietvi, kāpēc viņa nav un vai viņa ir plānota? Viņa tiks plānota nākošajā plānošanas periodā. Skatīsimies, vai nav iespējams piesaistīt Eiropas līdzekļus ceļu uzlabošanai. Šobrīd es nevaru atbildēt konkrēti par konkrēto iesniegumu, ko minēja iedzīvotāji. Šī mēneša laikā viņš nav caur mani, teiksim tā, nu, manā redzlokā bijis. Bet par to, ka tas ir risināms jautājums, katrā ziņā es to saprotu, jo ir skolēni un ir vajadzīga droši ceļš nokļūšanai uz skolu. Pētersons kundze, šeit vairākas reizes tika pieminēta arī ceļi, ka tie Talsu novadēsot sliktā stāvoklī. Kā jūsu partija plāno risināt šo jautājumu? Runājot par ceļiem, ir jāsaka tā, ka ceļi, protams, kad ir viena no galvenajām lietām, kas ir uzsvērta arī mūsu partijas programmā, jo mēs saprotam, ka ceļu attīstība tas ir ne tikai iedzīvotāju nokļūšana līdz centram, bet tā ir arī ļoti cieši saistīta ar ekonomiskās aktivitātes veicināšanu visā Talsu novadā. Es domāju, ka šis risinājums, kas ir bijis iepriekšējos gadus, tad, kad mēs esam to darījuši tikai ar meditācijas palīdzību, tā, kas ir nākusi no valsts, ir nepietiekams. Skaidrs ir tas, ka ir jāmēģina piesaistīt Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļu šīm te ceļu uzlabojumu programmām, un tām ir jābūt veselām programmām, kas risina visā novadā ceļu attīstību. Vēl jau vairāk gribu teikt, ka arī savā iepriekšējā darbībā esmu uzskatījusi, ka ceļi tā ir viena no asins artērijām laukiem. Un tāpēc arī tikai tajās vietās, kur ir bijusi šī iespēja, gan caur lauka atbalsta dienas projektiem, gan arī realizējot šo 200 tūkstošu piešķīrumu novada izveidē, mēs esam ļoti daudz ceļus arī kārtojuši,
lai uzlabotu to stāvokli. Ceļi ir pieminēti visās programmās, un tur ir pieminēta arī veloceliņu tīkla izveide. Tagad Talsos un arī Talsu novadā pēc ūdens saimniecības projekta ielas tiek sakārtotas, bet tur veloceliņi nav paredzēti. Tad kā jūs ieplānosiet tos veloceliņus, jo viņi tagad pēc, ja tas projekts ielas līdz būs pabeigtas un veloceliņi tur nav plānoti? Pūciešu kungs. Ja mēs runājam par veloceliņiem un vispār par velo infrastruktūru, tad tas nav tikai celiņi, ja? Tā ir vēl daudz dažādas citas lietas. Un šīs ir komplekss risinājums. Tas, ka šie celiņi netiek pašreiz izbūvēti, ja? Tas nenozīmē, ka par viņiem netiek domāts. Tas, ka, teiksim, pie attiecīgām ēkām nav atbilstošas tādas novietnes, kur novietot velosipēdu, ar ko vajadzētu arī sākt, ja? Jo velosipēdu novietot vienkārši iestumjot priekšējo riteni neko nenozīmē. Tagad mēs gribam tā, ka viņu arī normāli pieslēgt un tādā veidā būt droši. Es domāju, ka šī lieta ir kompleks jārisina, un jārisina ir mērtiecīgi un ar jau zināmam jau tādām iestrādēm uz priekšu un soli pa solim jārealizē. Mans savā laikā bija priekšlikums, ko mēs ar Būvaldi apskatījām, ka varētu sākt, teiksim, Talsu pilsētā, pieņemsim, sākt ar to, ka mēs varētu ar velosipēdu apbraukt apkārt ezeriem. Pēc tam savienot to ar abus ezerus caur jau Dundagas un Rīgas ielu un tādā veidā izveidot jau maršrutu. Principā šī lieta ir tā arī palikusi uz papīra, bet pie viņas ir arī jāķierās klāt un vienkārši jāapzina tās iespējas, jo daudzās vietās jau nemaz tik daudz arī nevajag. Nav jau obligāti jābūt, ir visur 3 metru plašam veloceliņam, tur viņš var būt arī nedaudz mazāk. Pie teiktā gribu piebilst, ka ar ļoti nelieliem līdzekļiem ir iespējas uz esošās infrastruktūras izveidot, nodalīt velo celiņus, un tās nav lielas izmaksas sākt ar to, un šī sabiedriskā darbība no aktīvo cilvēku puses novada domē sākās un ir paredzēta budžetā naudiņa, lai šo darbu uzsāktu. Kāds vēlas oponēt? Par velo celiņiem ne, viss ir pareizi. Ir viens būtisks aspekts, ja mēs uz esošās infrastruktūras vienkārši iezīmējam jaunu veloceliņu. Paceļās aktuāls jautājums, kas notiks ar drošību šī veloceliņu, zinot to, ka galvenie veloceliņu izmantotāji būs mūsu bērni. Ja? Un pieņemot, ka mūsu autovadītāju kultūra ar gadiem, ar katru gadu uzlabojas, ja? Un tomēr, ja, cik droši mūsu bērni varēs justies uz jau esošās infrastruktūras uzzīmēta veloceliņa. Ja. Un kāds tad ir jūsu piedāvātais risinājums? Mūsu piedāvātais risinājums ir, ja arī izšķiras par kādu konkrētu veloceliņa maršrutu izbūvi, ja, tad ķerties tomēr tai lietai klāt no jauna, no pašiem pamatiem. Ja, ja tādu projektu līdz šim nav iesākt un finansējums nav piesaistīts, tad tas arī būtu tie pirmie soļi, kas būtu jādara. Jā, nevis tīri mehāniski zīmēt strīpes uz asfaltu. Nu, ko tad, ja tagad Talsos ielas būs pabeigts, tad visu darīt no jauna? Šeit jāskatās ir tieši veloceliņu maršruts. Nu, nevar būt tā, ka uz pašu noslogotākās ielas tagad mēs taisīsim veloceliņu. Tas nebūtu prātīgi. Es gribēju piebilst tikai to, ka mums ir jāsaprot, ko tad mēs no tiem veloceliņiem gribam. Es personīgi domāju tā, ka tas veloceliņš varētu būt funkcionāls. Ja? Es teiksim, gribētu aizbraukt uz veikalu ar velosipēdu. Viņš varētu būt arī sportam, varētu būt arī vienkārši tāpat izklaides braucieniem. Ja? Tad, ja mēs runājam par šiem pēdējiem, par tiem izklaides braucieniem, tad varbūt tik tiešām tās lielākās iespējas ir tieši piešā ārpus Talsiem. Ja? Mums ir Paugurainu, mums ir tuvējie ciemati, kurus mēs varētu izveidot, bet šeit ir, protams, tas jautājums, kā es jau teicu, jārisina kompleks, jo tur ir zemes jautājums, zemes piederības jautājums, arī
arī dažādi citi. Ja. Bet izmantot esošo infrastruktūru, kā Krotokungs teica, to varbūt pilsētā varētu, ja šis veloceliņš ir domāts funkcionāli, bet atsevišķās vietās. Atsevišķās vietās, tas nav, šis jautājums nav tik vienkārši, kā liekas, mums vajag veloceliņu. Veloceliņš ir tik tiešām ir bīstams, mēs vēl neesam, mums nav tāda mentalitāte, lai mēs varētu respektēt šos velobraucējus, kā tas ir, teiksim, Vācijā vai Nīderlandē vai Dānijā vai kaut kur citur. Ja? Tātad mums jārēķinās ar ļoti, ļoti, ļoti tādiem lēniem, uzmanīgiem soļiem. Indikšanas konta? Man doma bija, ka... Pirmais, kas būtu jānodrošina, ir tieši drošība, jo visvairāk ikdienā velosipēdus izmanto skolu. Skolnieki, skolēni dodās no mājām uz skolu un varētu sākt tieši ar šo maršrutu izstrādi. Varētu izmantot gan esošo infrastruktūru, bet manuprāt, daudzās vietās ir varbūt, kā es saku, ekonomiska apsvēruma dēļ trotuāru izbūvēt mazliet par šauru, lai nodrošinātu plūsmu gan gājējiem, gan velobraucējiem. Varbūt ir vērts dažreiz izvērtēt šo maršrutu un varbūt vienā virzienā dot prioritāti gājējiem, otrā virzienā tomēr velobraucējs arī ietvert šajā plūsmā. Un izvērtēt arī tos gājējceliņus, kas ir pa parkiem, pa skvēriem, varbūt nesakot automašīnu plūsmai, bet taisnākajam ceļam, jo pasakojot, kur bērni patreiz brauc no mājām uz skolu, es domāju, ļoti labi var arī izvērtēt, kur viņi ir vajadzīgi tie veloceliņi. Mums jautājumus varēja sūtīt arī e-pastā. Mums ir jautājums Reģiona aliansei. Jūs savā programmā rakstāt par brīvpusdienām līdz 9. klasei. Un tad cilvēks jautā, par kādiem līdzekļiem jūs to plānojat? Jau 2010. 11. Gadā pašvaldības savienībā izglītības komitejā tika diskutēts par to jautājumu, par brīvpusdienām kā tādām, lai nodrošinātu to, ka bērniem ir silts ēdiens, uz vietas skolā un lai ir veselīgs ēdiens. Pateicoties šīm sarunām un pašvaldību vadītāju aktivitātei, šobrīd mums ir brīvpusdienas pirmām divām klasēm. Pašvaldību mēs nodrošinām brīvpusdienas šobrīd līdz 4. klasē. Protams, mēs neesam utopisti un saprotam, ka tas nenotiks vienā gadā, bet jāturpina šīs sarunas un jāiestājas plašāk visas pašvaldību vadītāju spēks un domu spēks ar sarunām ar ministriju. Tas ir viens, un otrs ir, tas mērķis ir izvirzīts visiem 4 gadiem, pakāpeniski. Tas nav tā, ka ierakstīts programmā, un mēs nākošu gadu garantējam pirmām 9 klasēm brīvpusdienas, bet tas ir mērķis līdz 2017. Gadam, uz ko tiekties. Vai jūs esat aprēķinājuši to skaitu, bērnu skaitu, cik daudziem Talas novadā vajadzētu brīvpusdienas? Šobrīd konkrēta summa nav aprēķināta, zinām, ka pašlaik pašvaldībā mūsu novadā ir virs 3000 skolēnu ieskaitot vidusskolas. Nu, summa ir iespaidīga, jā, piekrītu. Jums ir vēl viens jautājums programmā par to, ka jūs meklēsiet iespēju mazināt administratīvo slogu uzņēmējiem, piedāvājot paātrinātu dokumentu apredi juridiskām personām ar e-iesniegumu un e-maksājumiem. Un cilvēks jautā, vai šo slogu mazināšanu ir pelnījuši tikai uzņēmēji? Nē, tas ir pirmais solis, ar ko mums saistījās šī problēma, lai nodrošinātu to dokumentu apriti ātrāk. Šobrīd jau pašvaldībā ir programma, uz kuras pamat to varētu īstenot, viņa tikai jāapgūst pilnībā. Viņa ir jāievieš dzīvē aktīvāk. Un arī e-parakstu lietošana un tamlīdzīgas lietas, lai šī aprita notika tiešām netiešā saskarē, bet caur internetu resursiem. Partijas Talas novada attīstībai programmā ir runāts par godīgu novada pārvaldi, un mums ir jautājums no pašvaldības darbiniekiem par izvērtēšanu. Katru gadu viņi tiek izvērtēti, un šajā gadā viņi saka, ka pirms izvērtēšanas iestāžu vadītāji, nodaļu vadītāji tika sasaukti kopā, un viņiem tika dots norādījums nevērtēt augstāk par C līmeni. Un pašvaldības darbinieki jautā, vai novada mērķis ir viduvējs darbinieks? Partijai Talas novada attīstībai nav mērķis dotā brīdī vērtēt darbiniekus, ja? Bet pirmām kārtām izvērtēt struktūru vienību funkcijas. Veikt pašvaldības iestāžu un administrācijas funkciju auditu. Ja? Un saprast, kas tad mums no visiem tiem pakalpojumiem, ko pašvaldības sniedz, reāli iedzīvotājiem arī ir nepieciešams. Un tad tikai skatīties, ar kādiem resursiem, ar kādu komandu to nodrošināt. Petersons kundze, jums arī bija jāvērtē darbinieki. Kā jūs vērtējat šo vērtēšanas sistēmu? Vērtēšanas sistēma Talas novadā katru gadu mainās.
Un es esmu bijusi viena no tiem, kas ir aktīvi protestējis pret šo vērtēšanas sistēmu, jo man liekas, ka katram darbam, ko mēs daram, ir jāsaskata jēga un jāmeklē tā būtība, kāpēc mēs to daram un ko mēs ar to vēlamies sasniegt. Un ja mēs vērtējam darbiniekus, tad mums pirmkārt ir jābūt skaidrai tam, ko mēs sagaidām no darbiniekiem. Un pētot vērtēšanas sistēmas kā tādas, ir jāsacina, ka pirmkārt ir jādod darbiniekam darba uzdevums un ir jāsaprot, ko darba devējs sagaida no savu darbinieku. Un tikai tad, pēc gada, mēs varam vērtēt, vai tas ir sasniegts, vai tas ir izdarīts. Ja mēs vērtējam šos te pašus principus, šīs te lietas, kas bija ieliktas vērtēšanas sistēmā, piemēram, profesionālā darbība, tad šie te kritēriji savukārt, pēc kā mēs vērtējam, absolūti bija nekonkrēti, negāja runa ne par to, kāda ir cilvēkam izglītība, ne par to, kāda ir viņa pieredze, tad vērtēšanas kritēriju faktiski vispār nebija. Bija saprotams tas, ka, piemēram, pēdējā gadā parādījās tāda lieta kā darba laika ievērošana. Varbūt, ka kādā vietā šī bija problēma, un tā bija tā pozīcija, kas bija jāvērtē, bet vai tas ir tas būtiskākais, kas ir darbinieku vērtēšana. Skaidrs, ka mums ir vajadzīgi profesionāli cilvēki, kas strādā, un es gribētu teikt to, ka ne tikai vērtēšanas sistēma kā tāda, bet atgriezeniskā saite šai vērtēšanas sistēmai. Ja mēs izvērtējam darbinieku un zinām, ka viņš ir ļoti labs darbinieks, bet viņam ir varbūt kaut kādas problēmas ar stresu, ar komunikāciju prasmi, jebkādas lietas varētu, tad jebkurā gadījumā mēs savukārt nenodrošinām atpakaļ šo saikni, ka mēs piedāvājam izglītošanās iespējas, ka mēs piedāvājam meklēt risinājumu kādai problēmai. Tā kā es šobrīd šo vērtēšanas sistēmu, kādu viņi ir izveidot Talsu novadā, vērtēju, man jāsaka negatīvi. Es domāju, ka tas ir jautājums, pie kā ir jāstrādā, jo mums ir vajadzīgi profesionāli un zinoši darbinieki. Paldies, Krotokungs, jūs ilgus gadus vadījāt Talsu novadu, vai jūsu mērķis bija C līmeņa darbinieks? Pirmkārt, gribu teikt, ka C līmenis ir labs novērtējums. Otrkārt, novērtēšanas sistēma tiek pilnveidota. Treškārt, cilvēki un darbinieki ir jāvērtē, un katram darbiniekam ir amata apraksts, pēc kura viņa var novērtēt. Ar katru cilvēku notika individuālas pārunas, lai saprastu, kas ir tie apstākļi, kas traucē, neļauj, telpa, aprīkojums, lai mēs sasniegtu labākus rezultātus. Un kāpēc pirms tam nodaļu un iestāžu vadītāji jāsasauc kopā, lai dot norādījumu par C līmeni? Par to es nevaru komentēt, es tas nebiju. Nevaru komentēt. Bet tagad C līmenis ir labs vērtējums. Paldies, un tagad es ļaušu jums uzdot jautājumu pārējiem kolēģiem, un tad mēs varētu sākt ar partiju Talsu novada attīstībai. Jūsu jautājums reformu partijai. Zinot, ka jūs pārstāvat arī izglītības ministriju, dotā brīdī jūs partiju pārstāv, es gribētu dzirdēt jūsu vīziju par profesionālo izglītību novadā kopumā un jūsu vīziju par Laidas profesionālo vidusskolu nākotnē. Šobrīd situācija ir tāda, kad izglītības zinātnes ministrija vēl izvērtē šo situāciju, un es domāju, kad arī Talsu novadam ir jābūt ļoti uzmanīgam šajā jautājumā, jo tie ir milzīgi finanšu resursi, kas nāk līdz, ja mēs un šobrīd ir tā situācija, ka Talsu novads ir pieņēmis lēmumu par Laidas profesionālās izglītības pārņemšanu savā pārziņā ar 1914. Gada 1. Janvāru. Bet es tomēr domāju, ka tas ir ļoti tāds jūtīgs jautājums, kas ir jāskata kontekstā, gan ar to, kāda ir apkārtējā situācija apkārtējos novados. Gan... Jūs jau vajag pār vienā minūtē, jā, jo atbildi jūs apmierināja? Jā. Jā, jūs rīkst precizēt. Jā. Nē, par gadu tas būtu, ir lēmums pieņēmis ar 2015. Gadu un ar nosacījumu, ka no ministrijas būs skaidri nosacījumi par finansējumu apjomu un funkcijām, kurām tas finansējums būs paredzēts. Tā kā vēl ir risinām šis jautājums. Un jūs varat turpināt ar savu jautājumu vienotībai? Vienotībai. Izskatot jūsu programmu, mēs lasījām, ka jūsuprāt, kāds ir jūsuprāt optimāls skola tīkls, jo viens no programmas kritērijiem tur bija minēts tā, ka saglabāsim optimālu skola tīklu. Kāds jūsuprāt ir optimāls skola tīkls? Jā, jāskatās diezgan reāli ir uz situāciju, jo skolu noslogojums ar katru gadu samazinās, bet patīkami ir tas, ka
tās skolas, kas šajos četros gados ir aizvērtas, tās nepaliek tukšas. Ja? Un tas ir pats galvenais. Es domāju, ka skolu tīkls optimāls ir attiecībā no pieprasījuma. Ja tas pieprasījums ir pēc šīs skolas, tad mēs šo skolu varam, uzturam un noteikti uzturēsim. Bet, ja tas vairs nav aktuāli, teiksim, vai arī tas pārāk dārgi izmaksā, tad, diemžēl, ir jānonāk pie tāda secinājuma, ka ir jādara kādi citi risinājumi vai no skolēna pārvietoš, nu, tā, var sakot, transports uz tuvāko skolu vai nu, teiksim, tā optimizēšana. Bet optimizēšana var būt gan uz vienu, gan uz otru pusi situācijai uzlabojoties, var notikt pavisam savādāk. Tas nozīmē to, ka mums ir regulāri jāseko līdz tam, kas notiek mūsu skolās. Paldies, un jūsu atbildes jautājums Reģiona aliansei? Jā, nu, mēs arī pārlasījām jūsu programmu, un man arī radās tāds jautājums par jūsu programmā bija rakstīts par sekojošu lietu, ka esam iecerējuši izveidot pašvaldības izpildvaras iedzīvotāju komisiju un deputātu komiteju sadarbības modeli, kas nodrošinātu komisiju pieņemt to lēmumu ievērošanu un īstenošanu dzīvē. Kā varētu nokomentēt? Kas tas jautājumu? Kā jau zināt, mums ir novadā izveidotas komisijas. Manuprāt, 17 komisijas. Doma un iecere bija ļoti laba. Iesaistīt iedzīvotājs lēmumu izstrādāšanā, ņemt vērā viņu viedokli lēmumu pieņemšanā. Diemžēl līdz galam šis modelis nav iestrādājies dzīvē dažādu subjektīvu un objektīvu apstākļu dēļ. Un tā doma ir tāda, ka iesaistīt komisijās cilvēkus tos, kuriem tieši interesē tā komisijas joma, kurā viņš pārstāvēs, un komitejām būt kā uzdevumam uzklausīt šo komisiju viedokli. Un viens no ceļiem ir tas, ka dokumenti, kurus saņem doma, tiktu vīzēti arī komisijām, lai uzzinātu sabiedrības viedokli, skatījumu un redzējumu. Šī sistēma jau darbojas. Katras komitejas pāraudzībā ir noteiktas komisijas. Un komisijas izstrādātie priekšlikumi tiek izskatīti komitejā. Tā kā tas darbojas. Ja drīkst, diemžēl, ne vienmēr es gribu oponēt šoreiz, jo ir tādi priekšlikumi, kuri ir izteikti un nav ņēmti vērā. Un apkopojot komisiju darba rezultātu atskaites, atliek secināt, ka ir komisijas, kuras tiešām ir normatīvos aktos noteikts, kurām jādarbojas, tās darbojas regulāri un punktuāli un tiek īstenots, bet ir priekšlikumi, kuri ir palikuši nerealizēti. Un tad nosauciet lūdzu vienu piemēru, kurš priekšlikums nav realizēts. Piemēram, bija reāls priekšlikums par stāvvietām invalīdiem, un ko varēja varbūt projekta gaitā to iestrādāt, lai būtu pieejams tās vietas. Diemžēl tas nav realizēts. Tas tāds viens piemērs. Lūdzu, Indriksons kundze. Es arī pati darbojos iepriekšējos 4 gadus vienā no komisijām, pilsētvides un lauka vidas attīstības komisijā. Un ja sākotnēji iecer bija tiešām ļoti laba, mēs arī aktīvi darbojāmies, mēs pat varbūt darījām mazliet vairāk nekā nepieciešams, mēs izpildvaras, kā saka, uzdevums palīdzējām veikt, tad pēdējā pusotra gada laikā tika novīzēti komisijai divi iesniegumi pusotra gada laikā, kurus mēs, protams, izskatījām, atbildējām, bet tad, kad mēs vērsāmies ar jautājumu izpildvarā, nu, kā mēs varētu vēl kādas priekšlikumus sniegt, viņi teica, atbilde bija tāda, ka ja jums ir iesniegums, jūs viņu izskatat un, kā saka, sniedzat tālāk uz komiteju. Tā darbība palika pēdējos gados ļoti neregulāra, jo mēs īsti varētu teikt tā komisijas locekļi nesajuta, varētu teikt, ne administrācijas, ne domes vēlmi, ka kāds vēlās ļoti šo komisiju iesaistīt tai dzīvē. Un kā viens no piemēriem bija, ka mēs ļoti aktīvi strādājām pie vidas un komunikāciju, kā saka, no reklāmas noteikumiem novadā. Tas notika jau 2010. Gadā, bet nu, vēl šodien, diemžēl, šie noteikumi nav līdz domas sēdē nonākuši un apstiprināti. Jā, paldies. Un jūsu jautājums Zaļo un Zemnieku savienībai? Jums ir ļoti labs punkts programmā, ka jūs nodrošināsiet mājvietas grūtībās nonākušajiem. Un mans jautājums, kādā veidā un kāda resursi tiks izmantot, lai to īstenot, un tieši kas ir šī te grūtībās nonākušie? Paldies par jautājumu. Mēs tiešām savā programmā lielu uzmanību esam pievērsuši tiem novada iedzīvotājiem, kuri ir nonākuši nu, tādā bezcerīgā situācijā. Šādas situācijas var rasties jebkurā momentā. Tās ir ārkārtas situācijas, cilvēki zaudē darbu, iztikas līdzekļus.
nespēja samaksāt komunālos pakalpojumus īri, bet viņam ir jāpalīdz. Un tie, protams, būs pašvaldību dzīvokļi un pašvaldības palīdzība. Tā var būt finansiāla, konkrēta apdzīvojumā platība, sociālā mājā. Mums viņiem ir jāpalīdz. Un jūs atbildes jautājums Nacionālajai apvienībai? Jūs ļoti akcentējat demogrāfijas jautājumu un zinu, ka tas ir ļoti svarīgs. Kā jūs redzat tā risināšanu novadā? Demogrāfija ir svarīga visā valstī, bet tas arī mūsu novads ir, nav izņēmums un ir ļoti, kā saka, cietis pēdējos gados un iedzīvotāju skaits ir strauji samazinājies. Mēs uzskatām, ka mēs varam veicināt vietējā mērogā demogrāfiju tā, lai nodrošinātu tik patīkamu un labu dzīves vidi iedzīvotājiem, lai viņi izvēlētos Talsu novadu, varbūt ne tik daudz kā braukt Talsu novadā iekšā, bet nebraukt prom. Un tās, protams, ir primārās vajadzības, tā ir infrastruktūra, tie ir kvalitatīvi mājokļi, tā kā saka, siltums, labi ceļi, bet ne maznozīmīgāka un pat manuprāt, pat svarīgāka lieta ir arī kultūra, tieši šīs radošās lietas, kas ir pieejamas, kur arī novads ir daudz darījis pēdējos gados un, es domāju, arī turpinājumā darīs. Un tas nozīmē, ja viņš var saņemt labu dzīvi šeit, labus pakalpojumus, arī labu izglītību, tad viņš izvēlās palikt šeit. Un vēl tāda ļoti svarīga lieta, kas mūsu programmā arī ir, ir ekonomiska attīstība un darba vietas. Jo, lai cik skaista ir pilsēta vai skaists novads vai gludi ceļi, ja nav cilvēkam darba, nav iespējas, kā saka, uzturēt savu ģimeni, tad viņš izvēlas doties prom. Un, diemžēl, nebūtu nesamazinās tie prom braucēji pēdējos gados, viņi vēl aizvien ir. Ikdienas darbā es ar to saskaros, ka ik pa laikam kā ģimene ar, kā saka, sakrāmējas somas dodas uz lidostu. Laiks arī tika beidzies, un tad vēl Paldies. Pēdējais jautājums Reforma partija. Reforma partija jautā Talsu novada attīstībai. Jūs savā programmā rakstiet, ka jūs pilnveidosiet iekšējās kontroles sistēmu interešu konfliktu nepieļaušanai. Kādā veidā jūs to esat domājuši? Un vai tā ir problēma? Labs jautājums. Jūs atbildēsiet arī uz labo jautājumu? Šis jautājums prasa padomāt. Es pirmkārt domāju par to, vai tā ir problēma. Droši vien, ka savā ziņā tā varētu būt problēma atsevišķās situācijās ar atsevišķiem cilvēkiem. Bet es negribētu teikt, ka tā būtu problēma, tā vispārēja mēroga problēma. Ja, šajā gadījumā iekšējās kontrolas sistēma ir domāts realizēt caur to, ka lēmumiem un saimnieciskai darbībai, kas izriet no domas deputātu vai administrācijas personāla, darbībām ir jābūt saprotamiem pirmkārt pēc iespējas plašākam pašu lēmēju lokam. Ja? Nevar būt tā, ka par lielu daļu no saimnieciskās darbības novadā zin tikai viens cilvēks. Ja? Jābūt ir iesaistītiem ļoti plašam lokam. Jūs vienot arī iet uz beigām, tad jūs varētu viens piemērs, teikumu. Tas pats piemērs ar kapitāla sabiedrībām novadā, ja, kur ir tikai viens valdes loceklis. Mūsu uzskats ir jābūt vairākiem valdes locekļiem no dažādiem politiskiem spēkiem, un tā arī būs tā iekšējā kontrola, kas neļaus pieņemt lēmumus šķērsām vai greizi, un šī gadījumā tie lēmumi rezultātā varētu tikt izsvērt vairāk. Es saku paldies saviem diskusijas dalībniekiem, jo mūsu raidījuma laiks ir beidzies. Diemžēl mēs visus iedzīvotāju jautājumus jums uzdot nevarējām, tāpēc mēs tos jums nodosim un ceram, ka jūs cilvēkiem atbildēsiet rakstiski. Tikmēr no iedzīvotājiem mēs atvadāmies un novēlam jums vieglu izvēli 1. jūnijā.